Nu, jūs tur zinat kaut ko stipri savādāk un stipri vairāk nekā pārējie. Ir visādi knifiņi, atcīmredzot. Nu jā, līgums ir parakstīts, atkāpties vairs nevaram. Summa Jā. nesausika. Bet, nē, nu katram savs, protams. Barabum barabā! Personāla beigas. Čau, kungi un dāmas! Sveicināti trešajā epizodē Ķeram lielo. Šodien paturpināsim bīšķiņu sacensību tēmu, bet ne tikai. Ar mums kopā ir pagājušā gada individuāli Latvijas čempioni Svens Rubuls un Imants Tiltiņš. Tā kā pirmajā epizodē mēs tikāmies ar visu laiku stopēju komandu, kur novinēja komandas tā kā kopvērtējiem. Tad šodien parunāsim ar Džekiem, kur taisa brīnums arī vienītī ūdenī paņem un nostartē posmu un novinē. Ar kur ir mans kepons? Kepons ir. Sveiciens laiks stopē. Jā, Paldies par pareizi. kepons. Jā, kepons ir lejā, būs. Okay. Bet, klau, Džeki, jūs sākāt, principā, saprotu, nu ne tā, kad vienkārši jūs komandu jau ilgstoši, saprotu, jūs, es zinu, ka jūs kopā baigi daudz sopējāt un visu kaut ko, bet, man liekas, tu sāki startēt Latvijas čempiju daudz fiksāk, un tad Svens tur kaut kā uzradās, ja? Es īstenībā biju tur iekšā visā tajā, ja atceries, es intervēju, Jā, es jā, jāpāju jā. visiem sportistiem, vienkārši pēc tam Imants man pierunāja. Un kā Jā. es Imantam nevaru attiekt. Mēs tomēr vienā dienā esam viņu piedzimuši, tikai dažādos gados, ja? 30. jūnijā. Ah, nu, Mēs, vau. principā, tā kā brāļi. Ja? Nu, Mm. un jā, pamēģinājām, īstenībā, baigi forši. Tas viss pasākums tā ievilka. Kā cits adrenalīns no, nekā ikdienas top, cita plānošana, cita stratēģija. Labi, par stratēģijām pēc tam. Imant, bet kā tu nonāci uzrunāt Svenu? Es saprotu, tev bija na parņiki diezgan, kā, nu, sākotnēji. Ne, īstenībā mēs ļoti veiksmīgi startējām arī ar Andri Mucinieku Jā. un mājās veselu kaudzes medaļu, ko mēs kopā tur sacīnījām, bet nu, tā kā viņš tur darba dēļ diezgan nevarēja tik bieži uz treniņiem un tam līdzīgi, tad mums kaut kā šī sadarbība tā kā pārtrūka. Tas bija šogad čempionātā. Pagājušajā gadā. Nu, Iepriekšējā čempionātā, 22. gada čempionātā, tas bija tieši uz Ikšķils, uz Jā. Olimpisko posmu. Jā. Tad tur es arī vienītī nostartēju. Nu jā, īstenībā to var arī skatītājiem atkārtot. Jā. Vienītī ar laivu. Vislēnāko laikam. Jā, viena no lēnākajām. Man liekas, lēnākās mums bija. Varētu būt. Jā. Bet, jā, Džeks aizbrauc un pasaka, ko tur izdarīja pirmajā dienā. Man liekas, tur vispār bija kosmos un otrajā bija bišķi švakāk, bet arī tur pilnīgi pietika, lai Un novinātu šeit, posmu. jā, pirmajā dienā bija 12 vai 13 zandarti. Nu, Jā, un otrajā dienā bija 7 laikam. jā. Jā, tas ir laiva tehnoloģijas, jā. Jā, tas ir tikai pa notiks un... Jā, tieši es domāju, šodien arī to tēmu vairāk mums par to dzīvo, par šīm tehnoloģijām arī runāsim. Bet ja mēs jau tā pieskārāmies, kāda jums ir, teiksim, ar skatu uz priekšu, cik liela tai tehnoloģija ir nozīme mačos? Jo vismaz man šobrīd izskatās, ka startēt, lai tiktu top 10, ja tu nemāki, ja tev nav šīs tehnoloģijas, tev varētu būt baigi pagrūti. Ne, Kāds? ne, labi. Jā, nu īstenībā pats zini, droši vien es ķēries, nu es redzēju par tehnoloģijām, ka viņas, nu, katru dienu es nestrādās. Ne, jā, Tas protams. ir jā. Protams, viņam ir ļoti, ļoti lielas priekšrocības, ja zivs ēd un ja zivs tieši uz trofejas izmēra zivīm. Bet jābūt vienmēr rezerves plānam, ka tu vari tajā pašā Garmin kausā, tu redzi, mēs iesēdāmies tehnoloģijām, vienā dienā mēs tur zaudējām visu dienu, tad mēs vienkārši klasikā ķērām asaras, ķērām līdzekus, jā, bez tehnoloģijām. Tā kā tas ir tāds slidan tēma tikai uz tehnoloģijām, tas ir baigais risks, ja tu tikai paļaujies tehnoloģijām. Bet nu, tas viennozīmīgi, jūs pieļauj, ir kā vēl viens ierocis Jā, tas ir laivā līdzi. ļoti stiprs ierocis. Ļoti stiprs ierocis. Labi. Ja mēs skatāmies, nu, jaunās tehnoloģijas, manuprāt, šobrīd ir reti, kurai laivai Latvijas čempionātā, kurai šīs tehnoloģijas nav. Bet tāpatās, ja mēs paskatāmies pagājušā gada to pašu Ikšķils posmu, arī jums Usmas posmu, nu, jūs tomēr parādījāt to, ka
Nu, jūs tur zinat kaut ko stipri, stipri savādāk un stipri vairāk nekā pārējie. Kur ir, man personīgi liekas, ka tas ir jūsu pavadītais laiks zūdens, jo jūs tur noteikti vienkārši dzīvojiet. Tas ir pirmā vietā. Vienozīmīgi pirmā vietā zīvu koncentrācijas un vēl visādi citādas nianses, ja, ko varbūt tagad negribas beigas stāstīt. Un, nu, ir visādi knifiņi acīm. Bet pirmais ir laiks zūdens. Vienozīmīgi. Ja. Man īstenībā vesels punkts par niansēm, tā kā nemaz nedomāju, ka okay, tur ir išmoks. Zikai, es gribēju piebilst par tehnoloģijām. Es to tā kā, nu arī, nu, labi sāns, ka ir tehnoloģijas, vai ne? Uh-huh. Bet dzīvās tehnoloģijas ir tomēr mērķētā zivs. Uh-huh. Mērķētā zivju tehnoloģijas viennozīmīgi mačos nākotnē dominēs un bez viņām neko nevarēs izdarīt. Jā, gribēju pateikt arī par sānskatiem, iemans teica. Sānskat tomēr ir pagātne, ja? Tā ir tā pagātnes coptu pabrauc garām, tad nostājies, tā zivs iespējams tur vairāk arī nav. Tu viņu redzi, tu viņu tā kā nomērtē, bet viņu varbūt tur nav. Jo zivs, cik mēs ķeramot dzīvēm tehnoloģijām, viņu ļoti bieži kustībā ir. Ja? Un vai tā stāvošu, teiksim, zandardu bari, jā, tu var atrast ar sānskatiem forši. Un atrod balto, tur redz malā kaut kur stāv plēsēs, jā, tu var tā darīt un ķert viņu, ja? Lai gan arī gribēju piebilst par sportu, ka viss ir atkarīgs no, no nolikuma, jo, nu, manuprāt, arvis jau arī dēļ panoptika tehnoloģijām nedaudz pārtaisījos pēdējo posmu jo nolikumu. Ja, teiksim, arī, pieņemsim, pasaules čempionātā bija bezlimitas zivis, jā. Lai gan mēs to nezinājām, tā kā es pieteicos, nu, tā kā līdzi, es to nezināju, un es domāju, nu, lai viņi noķer 20 čēsniekus tur asaras, ja, vai 30. Nu, tāpat mēs būsim augstu un mēs ar saviem 5-6 zandartiem, nu tur būsim top, nu, top 5 stabili, ja. Savukārt bezlimits nodrošināja to, ka viņi varēja ķert tos asaras līdz nelabumam. Līdz nelabumam un mēs ar panoptiku ar saviem 13 zandartiem pirmajā dienā palikām 4. Ja. Lai gan tas bija kosmosa punktos, nu priekš. Jā. Un tas pats arī Latvijā, pieņemsim, tagad būs pirmais posms Latvijas čempiem Rīga, Ezeri, zandarts nav, ir asari. Ko tur var izdarīt ar pano? Tur pano var noķert 2 metrus. Tas ir ļoti labā griezumā, ja tev sāks saliekas. Ja. Viss, tas ir 20 tūkstoši punktu rupi runājot, kas varbūt arī pietiek, bet nu, tu nezini. Jā. Līdz ar to tur ir, es teikšu tā, 70-30%, tāpēc klasika ir 70%. Mm. Tāpēc mēs laicīgi piesaistām treneru korpusu. Ah, jā. Jā, mums ir, jā, mums ir... Pastāstam timāt. Jā, kas, ja zinu, ka laiks copē ir treneri jau ilgstoši viņiem sadarbība. Mums ir treneru korpus. Ar treneru korpus, labi, stāsti. Nu, mēs, par cik mums ir tā kā jānotur tas... Jāaizstāvē kaus un viss tā kā vīksnā par šīm tehnoloģijām, ka mums ir tā priekšrocība un tā kā mēs nedaudz varbūt ātrāk par masām sākām, nu, ar tiem panoptikiem tur darboties. Tad mēs izdomājam, nu labi, lai gan arī klasikā daudz esam ķēruši, bet, nu, sports, sports režimā, ir sports, jā, un tā, bieži jau tu neredzi tās kļūdiņas un tam līdzīgi, ka vajag kādus sporta klasiķus ar ļoti lielu sporta pieredzi klasikā pieaicināt mums par treneriem, un mēs esam noslēguši kontraktu ar diviem klasiķiem, un lai gan šobrīd arī viņi ir... panoptikas copmaņi vairāk, liekam, tur Lorenz, viņam ir Holmesam, jā, tas ir Holmes ar Ērgli, jā, mums būs... Kaspars trener, Holmes ar Aramandu Ērgli, jā. Sveiciens viņiem, jā, čau. Čau, treneri. Nē, klāv, nu tas tā ir tāda ritīga nopietna, jā, tas tāds... Nu jā, līgums ir parakstīts, atkāpties vairs nevaram. Summa nesaus tikai. Nu, summa, jā. Tas jā, nav, jā, tas ir niens, tas kas nav, jā. Bet labi, mēs tad, man jūs tā galīgi, mēs tad runājam, man tad ir kā plāns, saka, mēs aizgājam galīgi. Mēs varam runāt, tu vari nekastīt ar neko, mēs ir baigi daudz runājam. Pēc brīža pieskarsimies jautājumam par to, kas jums šodien te divi pa brīdumiem ja uz galda stāv, jo, man liekas, pirmā reize ir epizode, kur Džeki paņem līdzi meitām atņemtas speļmantiņas. Bet, nē, nu, katram savs, protams. Bet paldies CIA ieročiem par to, kad ir uzticējuši mums šeit viņu telpas, kad mēs varam šo te epizodu šeit īstenot. Braucot uz copi, no rītiem rūpējamies par savu možumu, dzeram milk kofiju. Viņi daļu no ieņēmumiem ziedos Latvijas armijas veterāniem. Airo kofiju, kā muti izkaltus no runāšanas. Vai ne? Droši, droši. Jau šitā gan jaudīgi. Mils, o.
Klausies, no šito laivā dzer, lai miegs nenāk, ne? Vai ne, ir gadījies aizmigt laivā? Jā. Kur mēs gulējam? Mēs tik Sarķenskausā. Pagulējam. Sarķenskausā, mēs pagulējam vēl kaut kādas mačas. Naktskausā. Mums neķērās. Un mēs bišķi domājam pagulēsim. Un pamostamies trijos un Imants pirmo metienu noķēra. Cik tev pastāst, cik tas Andris bija garš? Paga, ne, pirmais metiens bija 60-nieks. Nu labi, otrajā metienā. Un otrajā metienā bija tas 96, jā. Jā, mēs 96 bet... mums mieks pārgāja, bet nekādu kafiju nevajag. Bet būtu līdzi šitā kafija vispār nebūtu aizgājis. Nē, tā nebūtu, bet nekā, ja to neķerās, tad tev vienu brīdi jau sāc. Šitā ir Milk Coffee, un viņi izdara ne tikai labu darbu uztaisot ņipru kafiju, bet viņi arī noziedo daļu no ieņēmumiem Latvijas armijas veterāniem. Forši. Tā kā maliči. Cels mērķi. Garšīgi. Bet tātad, kas šitie jums pa brīnumiem ir? Tā, pa labi ir Imanta brīnums. Imanta brīnums, kas jā, nu tas ir mans tāds ilgadējs copis, nu, na pārņiks varētu teikt tāds mazais, kas man ir vienmēr līdzi, lai gan viņš arī visādas nerātnības dara, bet parasti viņš padalās ar savu to viedokli un ļoti labi savu. Jā. Uztais, pēdējais viņš, tāds nedarbs viņam bija, ka viņš... Man patīk taisīt visādas tartaikas, es no bērnības tur ar mopēdiem, tur pamatā skrēju ar tiem mopēdiem, bet un tagad mēs ar čomu uztaisījām tādu trimmer motoru, tādu aparātu, ka tu vari iemest viņu bagāžniekā, kaut vai mazā golfiņā, bet ja tu gribi braukt copēt, izņem viņu no bagāžnieka, pieliec slēpītes, uzsēdies virsū, un tāds. Un trrr, un brauc, tas ir tāds tartaika, man ir sniega mocis, bet ar sniega moci vienmēr nevar uz ledus tikt, jo, nu, ledus ir plāns un plaisas un tam līdzīgi, kas izdomāju, ka man pērnavai būs tas, nu, ja uztais tāds aparāts, ar ko es varu forši tur iebraukt, nu, ja es arī tur nevar kādai plaisai tik pār, nu, štrunc ar viņu atstāšu tur uz ledus, un mēs ar šito te... Na pārņika aizbraucām 11. Kilometrā, un viņš norāva starteri viņam. Un, protams, skrūgrieznes nebija līdzi. Viņš, kamēr es... Nekas roka pacels aizstāvā. Un tā jau tā roka tā palika ieklumējis. Un tad man ir bildes tāds pilmēnes, es atpakaļ esmu atnācis ar kājām, jo sniegs bija tā kā līdz celim. Man ir arī nedaudz satraumēt, tā kā, nu... kājas, es tur ļoti ātri nevarēju pastaigāt, bet asaras vēl atradu tajā pilmēnesī, kaut kādā otrajā kilometrā pretī akvaparkam Pērnavā. Tu tev tādu teikt, cik kilometrus vilki? Cik tev bija diezgan tālu? Es biju 11 kilometrus iebraucis, viss tālāk no visiem. Bet tu viņu Ragavās ielika un vilki? Es viņu ieliku pēc tam Ragavās, un tad viņu vilku atpakaļ. Labi, ka Ragavs bija. Jā. Spēcīgi. Labi. Bet pamatā viņš ir tāds noderīgs kadrs. Jā. Labi, kas jums tas ir? Šis ir daudz droši vien ir dzirdējuši pa bitīti, gan mačos, gan... Tas ir tāds populārs mānekļa krāsojums, tieši šāds arī viņš izskatās. Osis sāka, laikam viņa taisīt ošalūras sveiciens. Īstenībā šī krāsuma strādāja, nezinu, vai mistika, bet viņa strādāja vislabāk. Mēs arī ar viņu turpinām diezgan nopietni ķert. Un šis mums arī braukā līdzi un... Bet laivā vienmēr ir, jā? Cenšās, ja paliek mājās, ja meita kaut kur man viņu atņemt, viņš nav laivā, jā, bet no. Cenšamies vismaz pie bites, nu, krāsojam, lai kaut kas ir mums laivā, ne tikai mānekļi. Nu, labi, tu saki, dažreiz aizmirstās. Ir novērojumi sliktāk? Zini, tā īstenā pārsā mums ir kaut kas no bitītes krāsojuma. Nu, vismaz māneklis ar bites krāsojumu mums vienmēr ir laivā, es tā atbildēšu. Tā kā vienmēr šis krāsojums mums laivā atrodas. Mm-hmm. Labi, mēs jau iepriekš pieskārāmies tēmai par pavadīto laiku uz ūdens, teiksim, treniņi, piemēram. Kā jums izpaužās, cik iepriekš jūs braucat uz konkrēto ūdeni, cik dienas jūs dzīvojat, āķus izmantojat, neizmantojat, kur ir tā atslēga? Jo, protams, labi treniņi ir viena lieta, bet arī pavadītais laiks te pat tās Rīgā. Jums droši vien, jo jūs te pat tās laivas jums abiem ir. Tad cik, nu, pieņemsim, vasaras nedēļa, cik daudz esat ūdenī? Ūdenī, patiešu godīgi, nu, vismaz 5 reizes nedēļā sanāk. Vismaz, nu, man sanāk, ja? Vai tas ir, nu, pēc darba, ārsvar, man laiva atrodas, zini, jau jaunciem ostā, ja? Tas netālēji no tās vietas, kur es dzīvoju. Tā kā es kādas 2-3 stundas vienmēr varu ieskaitu ūdeni un apstīties, kas tur notiek. Protams, tās stundas arī tev sasumē to, nu, laiva copē, tas ir ļoti svarīgi tev metienu precizitāti, jo zivs ir kustībā, tas kustības vektors jāaprēķina.
kā māneklis Grims, tur visādas jāsliek visādi knifiņi kopā. Uz stāvošu zīvi ir savādāk, ja? Stāvošu zīvi katrs piebrauc, uzmet un noķer, ja? Noenkuro es uzliek laivu uz aipilotu un noķer. Mums bija tāds brīdis, ka man bija saplīst aipilots laivai, un es veselu nedēļu brokāju ar lielo laivu, kas mums lielā laiva, bez aipilota. Tā bija visvējainākā nedēļa, ko es atceros, ar lielām vēja brāzmām. Es biju piešāvies ar to laivu bez pilota, es braucu ar benzīnu motoru, man bija grozāmais ar roku, viņš vēl joprojām ar roku grozāmais. Tas nozīmē, ka es ar vienu roku es devu gāzi, tad es vēl mēģināju laivu sagriezt, zivs kaut kur skrēja pa malu. Es tā kā principā es iemācītos helikopteru, man liekas, nosīdināt par to nedēļu. Tas viss koordinācija, ko tu biji salicis kopā, ja? Nu, tas arī droši vien dotās, jo bieži aktīvā zivs ir skrienoša. Ja? Un to pa viņām māk trāpīt, nevis pa stāvošu zivs. Arī pie šitā mēs vēl apsēsim, cik man te daudz rindziņas par šito. Ja? Par to mēs vēl, kā tev ir ar bieži sanāk ūdenī? Nē, ūdenī diezgan bieži un principā, nu, kā ir brīvais laiks, tā arī, ja nav ģimenei kaut kas sarunāts, tad braucam un makšķerējam. Nu jā, nu te ir tās laikam tās, nu, tās 10 000 stundas vajadzīgas. Jā. Nu, kas ir jebkuros, teiksim, kaut kādās iemaņās, ja tu gribi viņus attīstīt līdz maksimumu, tev ir 10 000 stundas plus mīnus. Nu, apmēram varētu būt kaut kas tāds. Labi. Mēs, man liekas, šitais jautājums būs katrā podcastā jau izkristalizējies. Ko pa šito saka sievas? Nu, mājās. Ja godīgi jāsaka, vai? Godīgi. Kur jūs, kā jūs krājat plusiņš, ka jums šito te visu? Nē, droši vien tā kā visi iepriekšēja kaut kur sievas ir jāaizad pēc tam. Maini uz restorānu, maini kaut kur siltām zemē. Tas ir pilnīgi normāli. Protams, ģimeņa jau ciešanās tā visi. Nu, būsim godīgi. Nav viegli. Nav viegli, jā. Copmeņa sievām, jā. Nu, man ir plus tas, ka es varu paņemt meitu līdz. Es braucu treniņos, paņemu meitu no bērngāzu. Vasarās dienās viņa ļoti patīk laivā. Arī sieva var atpūsties arī. Nu, no mazās un tā tālāk, jā. Bet, nu jā, tā kā Ilzei paldies. Nu, paldies sievam. Par saprašanu, jā, par saprašanu. Jā. Vispār, ko mēs bez sievietam darītu? Nē, nē tur jau tā lieta, bet tad brīnums, kur cik daudz viņas pacieš. Nu, kad tomēr makšķernieki nav maz lāks. Viņas vēl cieš. vēl cieš, uzsvars uz vēl. Vēl cieš, jā. Nu, labi, tad paskatīsimies par tām sīkajām niansēm bišķiņ. Nu, protams, es neesmu naivs, visu jūs man te tagad nestāstīsiet, bet par to pēc pauzes. Niansi, bišķiņ jau šito tēmu aizskāri. Neesmu naivs, skaidrs, ka visu jūs man te tagad uz paplātes nenoliksiet, lai visi skatās un pēc tam visu špiko un dari. Bet, nu, varbūt ir kaut kas tāds, ko mēs pieķeramies, ko varat tā kā ieskicēt par to, kur citiem ir jāsāk domāt. Man īstenībā pašam ir tagad iekārti ir, un es viņu šogad man rītīgi nopietni jāsāk apgūt. Ir pagaidām poņas ir tikai pa lielam tik, cik mēs ar tevi esam tur laivus, bišķiņi tiešraidus uztaisīt. Tad neviens zivs mums nebija. Tad neviens zivs, jā. Tāpēc ir kā ir. Bet tu pieminēji kustību to aktīvo zivu. Tad ir tā, ka tomēr jūs braucat vairāk ar domu meklēt to skrajošo zivi, jo kā tas, jūs, teiksim, pilots ir kaut kāda kustība pa labi, pa kreisi, kā, nu, ko jūs tur mēģināt ieraudzīt, lai saprastu, ka ot pa turienu man vajag uzmest tagad? Jā, mēs uz ankuru īstenot diezgan, nu, reti stāvam, tā, kad rītīgi ieciklējamies uz kādu zivu, mēs redzam, ka viņi neņem, mēs īstenot viņam liekam mieru, jā, un tas ir pirmais, mēs tomēr meklējam aktīvo, kustīgo, skrajošo zivi. Varbūt, ka tu, teiksim, lēnām slīdi un tavu zivs kaut kur no sāna, kaut kur redz, ka nesās. Tev jābūt gatavs uz visu metienu, kaut kādā, nezinu, pār plecu uz aizmuguri izdarīt. Nu, tas ir, tev jāpiešojas pie tā visi. Un tu redzi, tas plunkšs ir, un viņš reiz pagriežos un maus tev virsū mānekli. Ir tāds epizodes bijusi ēntās, jā. Nu, tas ir, es saku tā, aktīvā, kustīgā zivs. Tas varbūt arī dot to rezultātu, ja? Jā. Protams, ir reizi, ka ir grunts zandarts, kas tie mazie saucamie, nu, cik 50 līdz, nu, 50 plus, jā, tie, kas gruntinieki ir. Nu, jā, tu var atrast viņu plantāciju un mest uz viņiem virs, viņi arī ņēmis, jā. Tur mainīt mānekus, spēlīties ar svariem, spēlīties ar auklu diametriem. Mums, teiksim, ir laivā katram 2 vai 3 kāti tieši pelaģiskai copē, mums nav viens kāts. Mēs bieži ar Imanu, teiksim, viņš sēž vienā pusē, mēs otrā, mums ir 2 iekārtas uz laivas. Es ņemu labo bortu, es esmu pie stūrsa, es vadu tur visu aipilotu, Imants ir kreisajā pusē. Citreiz tā, ka es, teiksim, ieraugu Imanta pusē mānekli, es gribu mest, un tur Imants nav pagūs izmest, un mans māneklis jau tur ir iekrits un jau lido uz turienu. Ja? Nu, mēs vienkārši baigi jūtam to visu. Tur baigā, jāsastrādājās. Baigā ķīmijā ir ķīmijā, jābūt. Ķīmijā jūt, ķīmijā tur baigā jābūt. Un, jā, tad,
Tu minēji, ka ir arī tur tie trīs kā, tas nozīmē, ka ir trīs dažādi smagumi kā. Jā, tieši tā. Tieši tā. Ja riktīgi smagais, ja tur zils skrien pa apakšu, tad tev vajag viņu riktīgi ātri dabūt lejā. Cik ir smagais? Nu, smagais ir 3 pa 40 grams, mums liekam. Jā. Svina galva, jā? Jā, jā. Un manekļu izmērs, pieņemsim, nolīdz. Arī dažādi. Imā tam ir lielāks, man mazāks smagais. Mēs uzreiz varam viens, mums kāds stāv pa vidu, mēs paķeram, kur kāds. Nu, tas īstenībā, tas ļoti ātri, tu nevar ilgi domāt, tad tas zils vienkārši aiznesīsies projām. Nē, nekā, jo tu apstrādāsi vairāk zivis precīzi, jo tu, nu, statistiski ir lielāks iespējas noķert ceļš mačos, kad nu, zivis ķer pa dienas vidu, kad nav pa lielam copu, vai ne? Un nu, ir visādas statistikas, ir bijis tā, ka no 70 trāpītām, labi trāpītiem zandartiem ir tikai viens. Jā, un tad tu no tā izejot, tad veido treniņus un domā. Bet labi. No 71, bet tev 70 ir jātrāp visos dziļumos. Bet, bet labi, no 71 paņem, ko nozīmē precīzi uzmest par to zivi? Ja viņi, teiksim, skrien, nu, tur, nezinu, apakšā ir 10 metri dziļums, viņi kaut kādos 3 metros, un tu ieraudz ekrānā, ka viņi skrien. Ko vajag, nu, vajag uzmest viņai priekšā, augšā, sānā? Tā ir tā lieta, ka bieži, kas mēt, vienkārši nu, nevar precīzi trāpīt, tev viņam jāmet vienkārši priekšā, un tev jāprēķina, lai mānekas ar to zivu vienkārši satiekās. Ka mānekas grimsto, tas zivs vienkārši uznāk virsū. Tev īstajā brīdī vēl pie tam jāapstājās. Nekrīt zem viņas. Nedrīkst pārāk ātri grimt, tev ir pareizais atsvarojums. Tev ir jāizvēlās pareizais kāds tajā brīdī, ar kuru tu viņu šausi, jo nu, tās ir medības reāli. Tās ir reāli medības. Jo, ja tev būs skries 3 metros un tu uzmetīsi čejasnieku, visdrīzāk tā zivs aizies. Nu, viņš pārāk ātri nogrās. Jā, tu nespēsi noturēt tie līmenī to māneku. Līdz ar to tur ir pareizi jāsalāgo gan auklas diametrs, gan svars, gan tā makšķera, ko tu ņemsi uz tieši to augšējo piemēram. Pie tam tas ir viss, ja tev mierīgi apstāk, tas ir ieliks, ka tas jau bet, grūti, bet ir vējš un straumas un viss klāt vēl nāk kā papildus faktori. Tad tev jāmet nekas trauma, nu savu ķīsi ir bieži nāk trauma no kanāla. Jā, jāpildina. Tev jāprēķina, vai, lai tev jāmet ir pret, tā kā trauma, tā lai trauma vēl to mānekli uznes virsū. Un tur ir... Tev vēl groza no vējš to laivu, plus, nu tur, jā, tas, tās ir tās galvenās iemiņas, tā kā mēs ar Svenu ņirdam, tas tā kā helikopteri vadīt un šaut pīles no viņa, jā. Ar diviem stroķiem. Ar diviem stroķiem. Bet labi. Tas ir tieši tas pats. Okay. Tur ir tās galvenās iemiņas. Labi. Trīs kātus minēju. Līdz cik graviem katrs no kātiem ir apvalstīts? Man smagāk, mums arī ir big bait kāds ir virsū, jā, uzliks big bait kāds, man ir, teiksim, lizards 150 nieks, jā. Jā. Ir 60 nieks un ir 30 nieks. 100 nieks, 60 nieks, 30 nieks, jā. 100 nieks, 60 nieks, 30 nieks. Mēs arī mētiem big bait kā tik, labi, jā. Jā, nu tev var arī līdek pēkš skriet metrīgi, jā, un tev ir jābūt gatavam arī lielam. Tik ļoti arī esi piešāvušies, kad skrienu ar šo zivi, jo var saprast līdeku vai zandarts, jā? Jā, jā, protams. Līdeks no metrīgi no zandarta, nē, nu ir gadījies, ka tur tāds... Nu, ļoti reti, bet sajauc. Man ir gadījies, ka es Jūglas ezerā skatos, ka līdeka skrien, vai arī liels, nu, izskatās varbūt tā kupra, pat tā kā liels zandarts, un es metu uz to baru, viņi tur nesēs, un beigās izlēdz sazāns, ap 10 kg. O! Baraņā, jā? Nu, tā arī ir gadījies, jā. Bet viņš izskatās līdzīgi pēc tā kupra, viņš tāds, nu, pēc formas ir tā kā uz zandarta vairāk. Jūglas ezerā ir ļoti viņa daudz. Sazāna, jā. Tur ir kapvērīgi. Man liekas, arī Latvijas rekords, man liekas, ka tikai nav. Varētu būt, jā. Man liekas, ka bija, jā. Bet, labi, un auklas biezums, kā jūs pieskaņojat, teiksim, trīs niekam vajag kaut ko, bet man, cik es tā, es novarēju, ka tur tie cirtieni ir tādi, ka tur tie kāti arī mēdz aiziet, jums pašiem, man liekas, ir bijis. Tas kāds, jā. Kad piecērts un kāds vienkārši sadalās reizinātājās. Tas man pašām nebija, tas bija Jānkam lāzergriešanas. Ā, mēs iebraukuši bijām vakarā, bet tas bija sams, kas uzskrēja, bet tur bija vaina vairāk tā, kad sams paņēma 2 metri zem laivas un spola bija piegriezta, un kā jau mums cirtienu piegriežam kārtīgu spolu, viņš cirta tur bija, nu, nebija amortizācija, viņš vienkārši salauz to kā trijās daļās, tad beigo pa augšu, grafiti līderi kāds, tāds sprādziens, viņš ir, kas notika, viņš stāvi to kādro, kas spola, tad trijās daļās sadalījās, jā. Ir tā bijis, jā. Bet nu tad attiecīgi auklas nav, teiksim, vienniecis pēc Japāņiem, ne? Domā, tievāks mums liekam, nevis tievāks neliekam, man nav tievāku vienniecis, nu resnāks auklas. Viens, nē, nu jā, jā, viens piec ir tievāku. Viens divi man pat ir bijusi, bet es sapratu, ka nu nevajag, viens piec ir okei. Okay. Viens piec vidēji. Viens piec līdz trīs? Big Baitā man stāv no 3-6. Un tas ir pēc Japāņiem kaut kāds? Es tādu pēc Japāņiem to resnu nepateikšu, jā. Bet no 3-6 Big Baitā kātam, kas tā virsū, jā. Uz multi ir tāda kārtīga lielo abu garsīs multis, tāds viņš kārtīgi. Mana krāsa, labi skaidrs, ka bitīte laikam tad ir numur viens.
Jā. Vidē, jā, viņi ar to kontrastiņu dod. Nu, tas tie vidēji rezultāti mēs pa vasaru, nu, teiksim, no pavasara, kad Zandarts atverās, ja mēs pa Zandartu runājam līdz rudenim, tad vidēji viņa rāda vislabākos rezultātus. Un vidējais izmērs 7 cols? Viņam ir tā mazākā bitīte, laikam arī bija 7 cols. 7, jā. Un lielākā viņam tagad bija... Nezinu. Mums paties, man nav lielākā, es nezinu. Mēs ķeram arī uz 9-iecēm, jā, lielāks par 9-iecis neesam. Nu, principā 7-9, tas ir tāds sajūts. Nu, 9 jau ir tādi jau palieli skaitās, jā, mēs 7-iecēm pārstāvām. Labi, un, pieņemsim, tie paši 90-nieki Zanerti, viņi arī tieši tā vadās skraida riņķi, ja viņi tomēr var, jā? Jā. Ir, kad skraida, tas 90... atkarīgs no laika, no es, gada laika. Es to pēdējuši, bija Ģirca Kristāpa iebrauc un Kotāna Kristāpa. Uh-huh. Viņš arī sāka pelēģisko copu, viņš noķers vēl lielāko zandaru, 92 cm. Viņš skrēja 10 metrus, viņš skrēja pusmetru zem ūdens. Jā. Jā, pusmetru zem ūdens. Viņš uzmeta, mums ir tāda planējošā plasmas galva, ar tādu riktīgu lielu āķi, un aizmugurē vēl bija stingers, tad kārtīgi maila. Un cik kārtīgi, 7 ar varbūt 8 colis. Mm. Viņš viņus var uzreiz paņēma, jā. Labi. Tos metri zem ūdens. Bet, un ja pa manikli V-astas, ja parastās? Dažādas, tā viennozīme nevar pateikt, jā. Labi, bet kā, nu labi, dažādas, kāpēc tu izdomā, ot, tagad pēkšņi skrien ar zivs, kāpēc tu paņemsi V-astu vai kāpēc tu neņem to? Ja tev ir vienkārši ir apbruņoti, kā tu... Jā, viņi ir vairāk apbruņoti, jā. Jā, bet, nu, saka, tu ceries, tie pašam Baltazerā man patīk vairāk planējošās astis. Zīves, ka ir apakšā, teiksim, vertikāli stāv, nu, viņi atnāk no laivas, viņi tur grozās, arī var pamiņāt, viņi vertikāli noķert, vairāk tā planējošā astis strādā. Mm-hmm. Bet arī, zini, kā diena no dienas, tas jau nav, visu laiku nebūs vienā tie apstākļi, jā. Bet, labi, par tiem apstākļiem ir, ir kaut kas izkristalizējies. Cik bieži zivī vispār ir tas aktivitāte, cik bieži viņi ēd, jo nu, ne jau, kā jau tas ir skaidrs, jebkurā veidā copē, nav tā, ka iebrauc iekšā un katru dienu jā. Kaut ko var noķert. Zandarts, paldies Dievam, reti tā aktīvi ēd. Līdaka biežāk, Zandarts ēd retāk. Es teikšu, viņš tā aktīvi ēd reizi, varbūt pat nedēļā. Es domāju, ka tas saistībā viņi to kuņu uzbūv, viņam tam ir mazāks tas kuņas nekā līdakai. Viņš viņu piesit, tad viņš var arī gavēt. Protams, tu viņu var izprovocēt, ja? Bet tāda aktīva ēšana viņam būs. Reti. Bet, tas ir, paldies Dievam, jā? Protams, jau sādāk, ka tas resurs... Jā, vienkārši viņš pats uzstīja. Jā, bet tad, kad tā aktīvā ēšana ir, tad ir tā skaidīšana, ja, ka viņš tur pat jā, viņš medī, baiļu bariem šķīst. Mēs meklējām ēsmu zivi, tas ir pirmām kārtām, ko vajag atrast, ir ēsmu zivs, jā? Mm. Tad tu arī skaties, tas lielais zandars tur būs vai napakšā, vai citais viņš pat ir pa vidu tam baram, jā, dzīvojās. Virs un virs bara, tās lokalizācijas jau būtu daudz un dažādas. Kā, labi, jūs tagad izstāstījāt par to, kad ir jāuzmet zivī precīzi priekšā. Svari skaidrs, dziļāk, lielāks svars, seklāk, tur mazāks svars, augli, biezumi, viss ok. Kā ir ar pašu izspēli? Jūs kaut kādu spēli vispār tam maniklumu veicat, ja svarīgi ir vienkārši viņu nolikt viņam pie purnu priekšā? Iman, stāstam. Jā, ir kaut kādas 5 veidi spēles apmēram. Ir bezspēle. Ir asā tirināšana, ir lēnā tirināšana, un ir tāda galīga plūta tirināšana. Un tas ir, to pat nevar izstāstīt, kurā brīdī tu ko piemēros. Mm-hmm. Un tas ir tā kā, nu, tas tik automātiski iet pēc situācijas, ko viņš iepriekš ir reaģējis. Bet jā, spēle ir svarīga, padošana ir arī, protams, svarīga. Viens krāpīt precīzi, nākamais ir tāda parādīt viņam to spēli, dabūt uzmanību. Es teikšu, ka spēle pats svarīgāk par to krāsu, jā? Jā. Tā būtu uzmanība, jo ceļš skrējošais žanis, kas skrien pa augšu, jā? Nu, ja tu viņam pareizi trāpīs un pareizi iedos uzmanību, tad viņš būs tavs. Pēc pauzes pieskarsimies tēmai, kur paliek lielie zandarti. Reku, mums ir blakus sēž Imants Tiltiņš, ir arī no pagājušā gada žurnāls ar Imantu uz vāku. Žurnālā ir intervija, to īstenībā e-veikalā var ieiet un palasīt cīkāk par to, ko, kā viņam dzīvē sokās un viss pārējais. Bet iesaku abonēt žurnālu šim gadam, jo būs daudz viss kā interesanta un par to saturu tad mēs parūpēsimies, tev būs ko lasīt. Bet, ja mēs pieskaramies tam pašam lielajam zandartam, Ķīžezera bedra klasika, kur, man liekas, Latvijā vispār aizsākās pelāģiskā copa kā tāda.
tur tie zandarti, labi, tas, ka viņi ir paskoloti, tas ir atsevišķi stāsts, bet viņi tur tajā pusūdenī vai nu, augstāk zemāk, viņi jau nav tur visu sezonu. Viņi parādās vasarā, ne? Jā, viņi parādās īstenībā augustā vidus un tad uz rudeni. A kur, ko viņi dara pirms tam? Par to zinātnieku strīdas. Nē, vienkārši man pašam šis ir interesanti. Es arī nezinu. Jo, nu, viņi tad nav, jo, ja viņi sēdētu uz grunts, vienkārši... Jā, to viņus vanītu. Tad velcētāji pie viņiem tiktu, bet velcētāji lielo zandartu neķertīšu zarā. To var, lielo zandartu, es makšķirēju tur kopš, nezinu, cik tur zaļa zāle bija tajos laikos, bet, nu, man uz dzīvo ķerot, tie lielie zandarti ir bijuši, es nezinu, uz vienas rokas pirkstiem skaitām. Bet tu jau ķeras kāns, tu jau neķeras. Es ķeru kāns, bet tajā pašā laikā velcētāji, viņi velcē tur pa velns, viņi zina pa viskuriem un ar visādu veidu vobleriem. Nu, nav viņiem tur tie nu, lielie zandarti. 14 metros tur vobleri, nu tā, netic, ka viņš viņi var... Downriggers. Nu, downriggers var teoretiski, jā. Jā, bet man pašam vienkārši ir interesanti, es runāju ar Didzi Uztupu par to, un nav īsti tur tas labi skaidrs, ka viņš nenārsto tur tajā trakajā dziļumā. Man tā vīzija, ka viņš iet uz Baltazaru nārstot, jo man liekas, ka tajā jūnijā, kad sezona sākās, tad Baltazarā ir vairāk, ne? Jā, Baltazarā ļoti daudz, jo viņam arī tur ir laba apstākļa, viņš var noslēpties, un viņš ir ļoti, nu, tas ar baļķiem. Tur pats zina, kā tur Baltazarā ir papraukās sānskatiem, kā tur izskatās, tur pilns ar baļķiem, tur ir sameliela iekšā, tur ir visas zīves, trofejas zīves lielas, jā, bet viņam īsti klāt nevar tikt. Tas viņš paglāb, atkal, ļoti labi, jā. Nu, viņām ir kaut kāds tas paš slēpņi, jā. Pašsaglābāšanās instinkts, jo īstenībā, jo, jā, starp citu jaunajā žurnālā būs arī statistika par pagājušo gadu, ko Kaspars Holms ir tur veicis, un es saprotu, ka tas koptēls ir bēdīgāks nekā bija gadu iepriekš. Iet lejā. Jo gan skaita ziņā, gan arī izmēra ziņā. Un, iet lejā. Un tas tā kā dara bažīgi, ne? Kāda ir vīzija tālāk, kas būs. Es varbūt pa savu ideju paturpināšu par to, kāpēc tie zandarti lieli ir tajā bedrē un kāpēc viņi sākās augustā. Nu, pa lielam nav augustā. Jā. Jūlijā viņi tur arī vēl nav. Nu, kā kuru gadu, bet tā kā koncentrācijā viņi sāk parādīties augusts, septembris. Manuprāt, ir tā, ka viņi pavasarī ienāk uz nārstu, izklīst pa ezeriem. Mm-hmm. Nu, tur Baltiņš, Baltiņās tur cita lielais zandarti tieši ir jūnijā. Tur ir. Bet tavuprāt... Mazajā Baltiņā. Bet tavuprāt, lielie zandarti nāk iekšā ezerā? Viņi nāk iekšā no jūras, izklīst pa nārsta vietu, vai no jūras lielupas, nu, kā jau tur kišmiš tur iet, es domāju. Tad viņi izklīst pa nārsta vietām pa ezeriem, pēc tam viņi uz rudeni sāk vilkties tā kā uz bedrēm. Mm-hmm. Tad viņi sāk parādīties dziļajā bedrē, ozo bedrē. Jo man personīgi ir iespējas, ka, ko es it kā priekš sevis esmu mēģinājis visu laiku pierādīt, un līdz šim man tas izdevies, tu man tagad visu sačakarēji. Jo man tā vīzija ir tāda, ka no jūras nāk iekšā zandarti līdz kaut kādiem 3,5 kilogramiem. Visi, kas ir virs, tie visi, viņiem pilnīgi krāsa ir kā mežonim kaut kādam. Un viņš ir nu, reāls kaut kāds vietējais, aborigens, kurš tur pieskata savas populācijas, un tikai es nevaru saprast to viņa to nārsta domu, vai viņš tiešām no tās ķīžas ar bedris aiziet uz Baltazaru, tur padzīvo un pēc tam atnāk apakaļ ziemu pavadīt ozo bedrā. Es nezinu, jo es katrā ziņā nu, arī no jūras nākam, nu, nav nekur dzirdēts, ka tur kaut kādas šitās te milzu vaļi nāk, nezinu. Bet var jau būt, viss kaut kas var būt. Tāpēc jā, mēs viņus arī liekam viņam saucamā čipa, lai viņus var pēc tam apskatīties, cik viņš ir tā nomigrējis. Jā? Mēs tagad tās ir tikai pagaidām minējam. Jā, jā. Viņš tiešām nāk no turienes. Mm-hmm. Kāds noķers jūrā lielo zandarti, tas būtu ideāls pierādījums tam visam, ko mēs darām. Jā, bet šobrīd man liekas, ka tam pilnīgi visas zīves ir reāli vienas bedras ieturās, izņemot. Jā, līdaks, jā. Ir bijis, kad no tā saucamās jāduīgas bedras, uz ķīšu bedra atmigrējas, ir bijis tāds, jā. Un bija, man liekas, kad arī no sarkandauga uz ķīšu nu, tas ir tuvu, jā. Bet tas ir turpat viena, cik viņa tur spļāvienā tā. Tu arī domā, ka jūrā zandarti neizauglīs ar lieliem zandartiem? Nē, man ir sajūta tāda, ka līdz 3,5 kilogramiem viņi turp šurp migrē visu laiku, ko viņi sasniedz tādu izmēru. Vienkārši es esmu noķēris 3,5 kilogramiem zandartus daudz, nu, ļoti daudz pa gadiem.
lielākus trīs. Un man tā, tāpēc tā doma ir tāda, ka no 3,5 kilo zandarts viņš ienāk iekšā ūdenī, nu, iekšējos ūdeņos, un paliek tur uz dzīvi. Un viņš pēc tam apakaļ vairāk neiet. Un, un tad viņš turpina būt kā vietējais, ieņem savējo tur kaut kādu pleķīti, kurš tagad tur saimniekos, un nu, tā. Un, jo cik ir dzirdēts arī zvejniekiem tīklos, nu nav viņiem jūrā, ja? Nav jūrā nekādi tur šitie tie milzīgie. Nu, bet tas ir tikai mans šitais tai kaut kāds tur... Nē, tā varētu būt. Domu lidojums par, par visu gadu laikā copējot, jo nu, ķīžas ar tur reāli ir mans mājas, nu līdz ar to ir kā ir. Mūsu klausies, ja tādā gadījumā varētu tas stāsts būs tāds, ka viņi saiet rudenī bedrē, tajā pašā ozola bedrē vai otrā jādrums bedrē, tad viņi uz nāstu izklīst pa ezeriem. Ar, es to pa lieliem runāju. Jā, jā. Un pēc tam tad uz rudeni atkal velkās atkal. Vot, tas ir tas manējais, kā man liekās. Jā. Un plus tur jūrinieki kaut kādi. Nu, jūrinieki, jā, tur nāk, iet. Tas, jā, tie jau ir... Tas, kurš pēc krāsas. Tam jūrinieks vieglāk noķert. Jā, rīgāk, viennozīmīgi. Jo un... ir bijis tā, ka mēs iebraucam tie pašā vedē. Nu, mēs varam redzēt, tie, nu, var redzēt, ka jūrinieki, kad tas saka pēc krāsu, pēc uzvedības, viņi pēc savādāk izturās. Jā. Viņi atrod esmu zīvi un ap to zīvi tur ganās, bet tādi lieliem bariem, jā. Tie pašā sarkandaugā, jā. Jā, sarkinē, tur pie bojām, jā, tur tās viss zināmais rajons. Tur tie ir jūrnieks, jā. Garšīgāks arī viņš ir. Jā, ja negaršo pēc, ja pie kuģenes neķer, viņš piegarš pēc naftas. Nu, labi, labi, tu beidz, es neesmu vienu zandaru tēdzi, kuram naftas piegarš. Bet varam izstāstīt, kad viņi visi sarķinē garšo pēc naftas, laidiet vaļā, viss būs. Jā, nu lielās galvenais laist vaļā, zinu, tās. Jā, jā, protams. Nu, mazie tomēr ir garšīgāk, jā. Jā, jā, nu tāds, man liekas, ideālais sējas. Sējas neks, jā. Tas ir. Es neatceros, kā zandars garšo. Labi, labi, neatceries. Bet lielās dzīves, viņas ir individi, ne? Jā. Viņas netusē tur kopā bariņā. Pa divi redzēti, ka pēlta pa divi. Jā. Jā. Vairākas neesi redzējis. Varbūt Imants redzējis vairāk. Nē, nē, lielie žaņi, viņi tur savu teritoriju noteikto. Varbūt viņi tur satiekas ar kādu blakus teritorijas. Jā, bet pa līdekas gan var vairākas kopā, jo kā viņi viena, nu, mēs ar ikamās normu darību par šo runājumu, es esmu redzējis, ka vairāk liels līdekas vienā teritorijā var turēties. Kā viņi viena otru neapdraud, viņi neko nevar izdarīt, tiksim tādu astoņniec, desniecē un otrādāk. Neko nevar izdarīt. Līdz ar to tur nebūs mazo līdeku, tur būs lielās līdekas, viņš var būt arī mirīgi piecām kopā. Mēs ir bijis ar ģirtu, mēs no viena enkura trijos, ne, četros metrinos noķēram trīs metrīgs līdzeks. Četros metrinos trīs metrīgs līdzeks. No viena enkura, ja? Bet, nu labi, bet zandarts ir līdzeks, ko vēl balojās? Nav novērots, es neesmu redzējis. Arī mačos, bet, teik, uzmām pieņemsim jūs ķērāt, nelielos, nu labi, jūs bija arī lielie, bet... 70 ar kaut ko. Jā. Bet bija arī tie paši 50-nieki, 60-nieki. Tie bija pārsvarā, jā. Jā. Tie bija pārsvarā. Bet tādi gan turās kopā, ne? Jā, tie bija plantācijām tur, jā. Pasies pēdējo posmu, ko mēs bijām aizbraukuši, ka mēs Rimā, kur mēs bijām tagad, nu, ka Roto vinnē, jā. Viņš dabūja vietu, kur tie zandarti. Mēs bijām braukājuši, mēs atradām tur to zandarti, ka viņš tur dzīvojās, nu, treniņos, jā, Imants bija aizbraucis. Aizbraucis un tajā vietā, principā, tukšie. Mēs tur meklējām, mēs neatradām nevienu reāli tādu labu dzīvi. Roto aizbraucis būtis 100 metrus. Nu, mēs jau nevarējām vienkārši pēc nolikuma braukt tuvāk. Tur bija tā tikai koki, ja, tā kā celmi. Viņš tur bija tur salīts iekšā, ja, un viņš ir principā uz katru metrienu arī vilk. Viņš arī diezgan labi savilk. Jā. Malāt šo, tā kā, nu. Tā kā, nu, tās zivas arī jāatrod. Viņa jāķer tur, kur viņi ir. Nu, kā jau vienmēr, ja. Zivas jāķer tur, kur viņi ir. Nu. Tātad atgriežamies pie konkursa. Tātad konkursam balvu sarīpējis ir A.A. Naivs, mums liels draugs, abiem ar Imanta Čopis biedrs Andrijā Naņins, kas ir A.A. Naivs saimnieks. Ir fantastiska balva, paņemsim nost visus bitītes, sorry, draugs. Tātad balva, es paņēmu tārā toņās, varbūt varēsim piezūmēt. Tā, te bija tā skaņa, laikam nevajag vilkt. Tā, izņemsim ārā balvu. Tātad balvā ir, principā, katram akšķernieku sapnis ir filējas nazis, bet viņš ir unikāls, ar ko es viņās parādīšu. Es, tas nazis būs tāds vienīgais Latvijā. Tātad nazi, mēs griez rokas tev viņš nazi, vajadzīgi. Nē, nē, nazim ir gravējums, varbūt var pievilkt klāt vai piezūmēt, uzrakstīts lielais loms. Jā, mūsu logo, tātad, principā... Jā, manuprāt, fantastisks dāvana. Atgriežamies pie konkursa jautājuma. Jautājums būs par Pečpro
turnīru asaru ķeršanā, kurā piedalījās divi copaņi no Latvijas, Mārtiņš Balodis un Kristiāns Godiņš. Tika filmēta 9. epizode, kurā absolūti lielākais asaris 52 cm tika noķerts uz virsmas mānekli. Tas bija arī absolūti lielākais asara rekords pa visām epizodēm. Tādu asari Peršpro klasikā sauc par tanku. Viņam ir nosaukums tanka. Nu, uz Merlentam ir rakstīts zivu skala, 50 divnieks, teiksim, viņš saucās tanka. Čēsnieks ir tur lunkers, tālāk ir klikers, trīsnieks. Var sakot, jautājums ir tāds. No kuras epizodes sākot Merlentam tika rakstīt virsū asaru nosaukumi? Pareiz atbilde komentārā zem YouTube kanāla Lielais Loms. Un viens no atbildes autoriem izlozes kārtībā tiks pie ļoti skaistas balvas. Paldies Andrijā Nāņinam. Ā, Naivs, Filais Nazis. Ar lielā loma. Ar lielā loma gravējumu, kas ir unikāls un vienīgais Latvijā. Otra tāda nedabūsiet. Jā. Nesaks visiem. Kopumā zandarts ir bara zivs un tie lielie eksemplāri, es nezinu, kāda viņiem ir nozīme dabā apakšā viņu tajā hierarhijā, bet viņu nav procentāli daudz. Tad dabā arī jau nu, bez izķeršanas, ko tagad, teiksim, golfa bedri ir izķert. Jā. Nu, ar to, ko tu teici, to cirkulējošo, to iekšējo lielo žāni, viņi ir izķert. Es domāju, ka viņi atjaunosies atkarībā no dažādiem apstākļiem, kā tur lielupas izeja, nu, kā tur tā migrācija viņiem ir. Bet zandarts ir bara zivs un lielie ir izņēmums. Kāda viņiem ir nozīme un uzdevumi tur tajā visā. Par to tas būtu interesanti, to jāpapētīt. Jā. Katrā ziņā jautājumi ir diezgan daudz, atbildes uz visiem vēl nav. Bet varbūt ir kaut kas, mēs te baigi zinātniski aizkārām tēmu, kur te paši baigi zinātnieki. Bet kā jums varbūt mači vai ikdienas cauka ir bijis kaut kas tāds, kas ir rītīgi iespiedies atmiņā? Nu tāds, kad jā, šīlēs toču atcerēšos visu dzīvi. Vai kaut kāds, kaut kas, kad ir viss slikti, vai atkal, kad ir viss baigi bijis labi, nu, nezinu, norāvies kaut kāds monstrs? Pa zīmju, kas norājās, mēs tā baigi nu, neuzvelkamies. Tas ir pirmais jāsaka, vēl miers ir. Jo tomēr tev ir limitēts laiks tajā sacensību režīmā, tas ir limitētas laiks, kur tev jāprot izmantot. Protams, esam arī vairākas reizes kļūdījušies, iesaižoties to pašu pano, nemainot taktiku. Man liekas, ka tuņās pieķersies, tuņās tās jūs paliks aktīvi. Tā darīt, laikam, mēs vairāk nedarīsim. Tāpēc mēs arī vairāk tā kā, liksim akcentu arī uz klasisko copi, jā, tomēr. Jā. Kā tu man domā, ko tu sāk? Ne, par to, par tiem gadījumiem, kas ir iesēdies atmiņā, tas, laikam, būtu tas personāli best, mazā Baltazara lielais zandarts, kuru es tur vienkārši noganījis bija viņa mājas, zināju, kur viņš dzīvo. Un faktiski mēs gaidījām viņa iznācienu. Un viņš iznāca medībās, un mēs kaut kādiem 40 metriem ar tālo metienu arī viņu paņēmām. Jā, viņš paņēma riktīgi uz tālo metienu, tas arī precīzi uzmeta uz 40 metriem. 4 metri dziļums. Un mēs nebraucām tuvāk. Viņam, jā, tas bija tāds, tas ir tāds, jā, ko tu tā mērķiecīgi. Cik bija personāli bez? 96 centimetri, jā. Katru dienu neķerās? Tas bija nakts, nakts kausā. Ā, tumsas kausā. Tumsas kausā, jā. Bija Vilcana ar Osipovu 9 divnieks, lielākais, tums, pār 4 centimetri. Jā, jā, viņiem iepriekš laikam bija. Jā, es vēl atceros, mēs kā tiesneši sēdējām krastā, tur nāk kaut kā, tur 70-nieki, nu, kaut kas tur bija, tie atsūta 92 centimetri zandarts. Nu, varat iedomāties, 92 centimetri zandarts. Un pagāja, es nezinu, tur minūtes, man liekas, 20, nu, šitās paņem atsūta 96, nu, lūdzu. Bet, nē, nu, iespaidīgi, jā. Kāda līdekla lielākajā jums ir? Man ir 121 Latvijā šeit. 121. Jā. Kaut kas tāds arī es pat, ja godīgi jāskatās. Nu, kas jūs pat somiem? Kladītāji nepierakstat? Nē, es nepierakstu. Baigi. Nē? Pilnīgi vienalga? Nē, nu nav vienalga, bet es nepierakstu. Nu, līdeks, jā, nu līdeks ir... Līdeks ir, teiksim, metriņš, tas ir tāda rutīna jau. Līdeka viennozīmīgi ir interesantāka zivs no cīņas viedokļa pa zandartu. Zandartam tie pirmie pumpējieni, pēc tam viņš padodas. Līdeki jau riktīgi skrien.
Nu, jā. Bet mēs nekad necenšamies to zivu baigi kausēt. Ja? Nu, Zandart, jā, mēs viņu diezgan uzmanīgi no dziļuma paceļam, lai viņš tur, nu, zin, kā visiem tam pēc tam fizingi jātais. Bet līdaka diezgan tā, nekādas problēmas ar atlaišanu arī nav bijušas. Mm. Zandarts ir ļoti jūtīgs uz tādām lietām. Nu jā, tur ir, jums arī līdz laivās adatas ir? Mums ir līdz, protams, mm. līdz adatas ir, mums viss ir līdz. Un mēs viņus tā rūpīgi atgaistojam, tas pat pierādīts, viņi ieliec ērā, tur viņi guļā vēdā uz augšu, nu, liels Zandarts. Viņi atgaistoja, viņš uzreiz čuk apgriezos atpakaļ. Vēl, īstenībā, šitas ir tāds nepētīts, man liekas, bet kas ir dzirdēts arī no kaut kādām tur dziļo jūru copēm, ka viņiem pieliek kaut kādu atsvaru klāt. Jā, ir tāda metoda. Nolaiž lejā un atāķē. Un tad viņš, kā viņš tur iespiež iekšā, jā. Sakārto. Bija Kristianam Lodiņam arī labi diezgan interviju tieši par fiziku. Arī vienam no žurnāliem neatceros kurā, bet viņš bija to, arī to metodu aprakstījis. Tas metods ir droši vien, bet tas fizikas, es domāju, viņš tajā valkpuslī nekāda, tas cauri viņš tur nekāda kaitējuma te zīvi neizdara, jo mēs jau tomēr, ka noķeram un marķējam tās zīves, mēs pierakstām, mēs taisējām fīzingu vai ne, un viņas tiek noķerts atkārtot pēc pusgada gada, tas nozīmē, ka tas cauri viņš tie puslī neko viņam neizdara. Labi, par to atkārtotu noķeršanu, man arī ir viedoklis, varbūt, ka muļķīgs, bet jums liekas, ka to zandarts, nu, cik man liekas, viens zandarts ir divreiz noķerts, vairāk man liekas, ka nav, ne? Es, ka, jā, tur tu jāprasa Homsam, man liekas, ka jā, divas vai trīs reizes. Līda, kas noteikti noķerts vairāk. Jā. Bet vat, es tieši par šito domāju, ar skatu atkal nākotnē, tas zandarts, viņš nepaliks? Gudrs, gudrāks? Nu, nevis gudrāks, bet pamainīs, vat nesēdēs vairāk bedrē, vat sēdēs tikai Baltazaru. Šitajos, tad jūs neatceros, kurš man šito te teica, bet droši vien, kad noķerot zandartu, viņam tas varētu asociēties ar nokļūšanu kosmosa kuģī, tā kā mums, kā cilvēkam, nu, un tad viņi atlaiž apakaļ, nu, cik viņš tur uz to kosmosa kuģi 2-3 reizes aizbrauks, es domāju, ka viņam nekādas baigas priekšu. Nē, es domāju, ka tas saistīts ar to, ka viņš tiešām viņš neēd tik bieži kā līdāk. To vienkārši tās šansi viņu noķert vēlreiz ir stipri mazāk. Ja viņš, teiksim, reizi nedēļā līdā, ko reizi katru dienu, nu, vai nu katru otro dienu. Bet domāju, viņš nemainīs savu šito te domu, kad viņš regulāri tur dabūna pa zobiem, vai viņš, nezinu, vispār. Cik no regulāri? Nu, viņš ir divreiz noķertas no regulāri. Nē, nu, jā, bet, nu, man teiksim, ir prognoze, ka 5 reizes noķers to zandartu, nu, biežāk nebūs. Bet, nu, varbūt, ka es maldos. Tas jau tikai... Zīkā, manuprāt, viņam to saprašanu regulēja, cik viņam pilns kuņģītis ir. Ja? Es arī domāju, kuņģītis ir tukši. Vai instinkts, kuņģi prāps, jā. Pa lielam, es domāju, viņš rīs visu, kas viņam pa ceļam tur iet, jo, ja viņš būs paēdis, tad viņš, nu, tur varbūt kaut kādu brīvo gribu ieslēg. Bet, bet lielos vilcienos... Bet ir, bet lielos vilcienos viss ir slikti, jo šobrīd... Lielos vilcienos, jā. Jo šobrīd tādam, nu, principā, tev jau nav jābūt sportistam, lai tev būtu panoptiks, jo ikdienas copmaņi, ja pirms gadiem diviem tajā golfa bedrē varbūt bija tu un Mārtiņš Balodis, nu, trijam, nezinu, kad Mārtiņš tas Mārtiņš sāka bija pirmais, un tam mēs droši vien pēc tam sākām, nu, neilgi pēc viņa. Jā, nu, tad tur bija pāris laivas pa visu bedri, un šodien ir tā, ka man tikt uz manajās kantītes ir bez maz vai tur ir slaloma, jābrauc, tur laivas 20-30 jau stāv. Bet labums tas, ka tomēr vairāk mazāk tev zivas lielās, nu, cik mēs novērām ir laiž vaļā. Jā, bet, nu... Ir arī cilvēki, kas neliec, bet tu visu nevar pārmācīt. Nu, ir noteikumi, varbūt, ka pēc tam jāmaina kaut kādu tur limitu, tam zīmi jāuzliek. Ja. Īstenībā laba tēma, kāds ir domas, ko, vai nevajadzētu kaut ko mainīt mūsu makšķerēšanas noteikumos. Pēc tā, kas mums ir šobrīd pieejams, ir tehnoloģijas un zinām, ka resursi ir tik, cik ir. Es tikai būtu par, protams, ja, par to zivas izmēru. Nu, kad sajais piecinieks un pārvēlis vai stoļā. Nu. Un skaits? Skaits, nezinu, lai skaits, lai var palikt tie trīs. No. Pieci? Nu jā, es saku, lai palikt trīs gabali, jā. Jā, nu, bet man laikam var jūs... Mēs ar vienkārši esam runājuši, gan ar Armandēru, gan Holmes, un, zinu, kā, šis pa tiem trījiem vairāk. Nu jā, un arī ar tām pašām līdakām. Nu nevar pieci, es nevaru apēstīt, pieci zandarts es aiznesu mājās. Nu, nu jā. Nu, noteikti, piemēram, ja es izdomātu nodarboties ar rūpniecisko zveju, es ietu neņemtu nevis tīklu vai murdu, bet es ietu pieteikt panoptiku. Un skaldītu, jo, nu, bieži ir tā, kad, ja, nu, pa cik es nepērku gaļu veikalā, ja, bet man gribās kaut ko gaļveidīgu, tad ir tā, kad es tā kā uz maksimu uz 20 minūtēm aizbraucu uz Daugavu pēc Zandarta, no plauktiņa paņem, kur tev vajag. Jā, lai arī cik tas tā varbūt iedomīgi izklausīja, bet tas ir, tā ir realitāte. Es atceros, mums bija, mēs ar tevi satikāmies tur vienā bedrē. Nu, man baigi vakariņam vajadzēja zandart. Nu, reāli atbrauc, čeks, 20 minūtēs mēs tur klasiku nomalcām visu vakaru, mēs laikam vienu noķēram.
Šis atbrauc tur 20 minūtēs, čik, čik, visu, visu atā uz mājām. Nu. Pieliekamā aizbrauc. Nu, jā. Nu, jā, nu, un, protams, es tur divus paņemšu, jā, trīs, bet, nu, tas ir tā, un tā kā tas instruments ir nāvīgs priekš zivju resursiem, un noteikti apgūs viņu, tā kā trīs tas ir maksimums. Viņš ir nāvīgs nepareizās rokās, tā jāsaka. Nē, tieši tā, jā, bet jūs, labi, jums ir šobrīd, es domāju, ka jums joprojām vēl ir milzīgs priekšrocības par citiem, tāpēc, ka jūs esat veltījuši baigāko laiku tieši tam, tam visām niencēm, ko mēs tur runājam par precīzu metienu, tur šis viss šis, bet... Nu, paies vēl gads divi, un tāda kā jūs būs pieļauj, ka protams, vēl ritīgs. Visi jau pieliek un ļoti labi rezultāti. Nē, skaties, 3.5, tas procentāli ir milzīga starpība. Jā. Jā, resursu samazināšanā procentāli, nu, arī aritmētiskā proporcija. Tagad iet panoptiku skaits palielināt. Jā. Un ja tev ir trīs uz pusi vairāk, tu drīkst paņemt, tā resursa arī noplicināsies pusi ātrāk. Jā, nu tur jau tā lieta. Trīs jā. Zīvis un... Nu viens puses arī gribētos teikt, ja tu esi loģiski domājuši un tev ir tas panoptikas, tu jau šobrīd neņems tos piecus, pat tad, ja viņi tev ir atļauti viņus paņemt. Nu, jo mēs paši zinām, kādi ir inspektori, kas kādi pārbauda mūsu ūdeņos, nu... Tāpatās, nu, gribēs tas 10, tu viņus arī aiztieps mājās, un ar to arī, nu, diemžēl viss ir... Tas viss uz godprātu. Jā, jā. Tomēr pagaidām balstās, jā. Paldies, ka skatījies. Svens ar Imantu padalījās pieredzēt, cerams, arī tev noderēs, un ķeram lielo, un tiekamies nākamajā epizodē. Paldies, jāsaks.